Latvija 2014. gadā plāno pievienoties eirozonai. Kāda ir sabiedrības attieksme pret eiro ieviešanu? Tirgus un sociālo pētījumu aģentūras Latvijas fakti veiktā aptauja liecina, ka 35% Latvijas iedzīvotāji atbalsta latu nomaiņu pret eiro. Vislielākais eiro atbalstītāju skaits ir iedzīvotāju grupā no 18 līdz 35 gadiem. Lielākie eiro atbalstītāji ir iedzīvotāji ar vidējiem un augstiem ienākumiem. No aptaujām redzams, ka Latvijas iedzīvotājs uztrauc notikumi parādu krīzes skartajās eirozonas valstīs, tomēr cilvēku attieksme pret eiro ieviešanu vairāk nekā 10 gadu laikā ir bijusi visai stabila. Atbalstītāju skaits svārstījies no 30 līdz 40%.